kāds Baltijas līgu ar Dāņiem, Somiem, Zviedriem, ja, kaut ko tādu. Kā mešs atkal? Ja. Tad būtu interesanti. Domi tam šaus. Dāram iet spēlē, kā mēs uzmūkums mailē. Tolēs juniors. Sniennikovs. Cenšu atklāt aizsargu. Un nobluķē. Un līderes ar 25 ir Ventspils un Liepāja. Tas nozīmē, ka tā ir šodien, ja, bet parasti zinām, ka rod labāk. Labāk. Un mīk gatavs krūtīm. Mēģināja atklāt aizsargu nesnāc. Un bumba. Un loko skaisti. Aizsargiem šo sezonu. Vislabākais laikam jau bijis Kaļiņins, kurš savainām dēļ šo sezonu vairs nespēlēs, vienīgais pieredzējušais futbolists visā Olimpā. Un patiešām izskatās, ka Eriks kaut mums mazliet vairāk iesēžas laukuma vidus daļā. Diezgan agresīvi nospēlē Andrejs Kovaļovs pret Andreju Miljanovičam. Divu Andreju cīņām. Neuzvar neviens, viens dabūja pa kārtu. Bumba ir saglabāta Maksimenko sitiens un viens! Fantastiski vārti Maksimenko izpildījumā no Maksimenko lielisks stāvsitiens. Anatolijs Maksimenko gūst vārtus un rezultāts kļūst 1-1. Fantastisks stāvsitiens pašā. Pārējā tiesnes redz, ka noteikti mājaņa, zina, ka tas ir tomēr savainojuma dēļ. Apkārtējā epizodē iesaistīties. Uzreiz. Ja arī aizgur kur nebūtu, ja kā redzējām, Vācājs jau bija labā pozīcijā, lai būtu savāk. Šeit ilgākā tāda viesošanās. Veidspilnieks soda laukuma tūmā, vēlreiz bumba pie gulbinieša nonāk. Nu, piespēle viss arī beidzās, tur gulbinieši veiklāki. Tev sanāk pēdējurkums. Kā aizķiet, usi. Olīms atkal aizgūst bumbu, nu pērtīs. Atkal Olimpam bumba. Atkal Savčenkos mēģina piesiet nospēlē, vai pat sīst pats tagad. Nu, pārāk ilgi domāju, kādu lēmumu pieņem.